Sveicināti cienītie Crazy TV Monkeys skatītāji. Manī kopā ir Laura Skuviņa. Viņa pie mums blogo. Tagad mēs esam ar viņu dzīvajā. Un pastāstīs, Laura, kas tev notika, kāpēc nekvalificējies pasaules čempionātā olimpiskām spēlēm? Tas tā smagi būtu teikt, kas tev notika. Jo patiesībā jau es biju ļoti tuvu tam, lai kvalificētos. Lai arī patiesībā es nebiju likusi lielākās savas cerības tieši pasaules čempionātu, jo tā ir pirmā kārta atlasei. Un principā, lai tiktu pieciniekā, ir jāuzver vismaz kā minimums trīs kārtas. Tas ir trīs cīņas, citiem arī četras, viss atkarīgs no izlozes. Patiesībā es biju ļoti tuvu, jo es tiku līdz ceturtdaļfinālam, kurā diemžēl es piekāpos. Varētu runāt par neveiksmīgu izlozi, varēja viņa būt arī nedaudz veiksmīgāka, bet es zaudēju pagājušā gada sudraba medaļas ieguvēju pasaules čempionātā. Un, diemžēl, ar to arī beidzās. Kā tagad notiek? Kas ir jādara, lai kvalificētos olimpiādē? Nākotnē? Jā. Uz Londonas tu vēl paspējusi? Mēs ceram, ka visi cer. Nē, piedalīties turnīru es noteikti paspēšu, un tie būs trīs turnīri. Pirmais būs Eiropas atlases turnīrs, kur piedalās tikai Eiropas valstis, tāda sportisti no Eiropas. Un tas būs ļoti, teiksim, tā smags turnīrs, jo no pasaules čempionāta kvalificējās tikai viens eiropietis. Viens. Un tas nozīmē, ka visa Eiropa vēl joprojām ir gaidās, grib savu ceļazīmi. Tātad tas būs arī smags turnīrs, un, protams, cerēsim uz veiksmi. Uzreiz pēc nedēļas, tie trīs turnīri visi būs katrs pēc nedēļas, arī intervāla nedēļas. Un tātad, ja es netieku finālā tajā turnīrā, tad ir vēl divi pasaules atlases turnīri, kur piedalās visi pasaules sportisti. Un arī tajos ir jātiek finālā, lai kvalificētos. Viss klausās diezgan nežēlīgi. Tas ir ļoti nežēlīgi, jā. Un cik tev turnīrā piedalās dalībnieki? Piemēram, ja rēķina, ka pasaules čempionātā manā svara kategorijā bija 45 cilvēki, tad no Eiropas kontinenta divi aizies, arī no Āzijas divi, no Amerikas divi. Āfrika un Okeānija kopā būs, tur arī divi. Es domāju, ka savi cilvēki 35 būs. Kur ir tev Eiropā tādi stiprākie pretinieki? Tā noteikti ir Ukraina, jo viņi ir šī gada Eiropas čempioni, Julija Ostapčuka, ar kuru man ļoti neērts cīnīties. Tā noteikti ir arī Krievijas sportiste, Azerbaidžāna, Bulgārija, Zviedrija. Un tās būtu tādas, ar ko man būtu problēmas, teiksim tā. Zviedrijā tas arī populāri, jā? Jā, Zviedrijas ir ļoti spēcīgas. Katrā pasaules čempionātā vismaz trijās kategorijās viņas ir medaļniekos, ja ne pat augstākā kaluma. Tā kā, jā, viņas ir ļoti spēcīgas. Pastāsti vēl, kā tev norit ikdiena? Ikdiena man pēc pasaules čempionāta diezgan skumja, jo it kā vajag nedaudz atvilkt telpu, bet es, protams, turu sev formā, trenējos, cik ir iespējams. Problēma ir tikai tā, ka īsti nav ar ko. Citādāk jau viss būtu ļoti labi. Latvijā tev nav pretinieces? Pretinieces, gluži tā nevarētu teikt. Mēs esam trīs spēcīgas meitenes, kur cīnās katrs savā kategorijā. Un, diemžēl, ir Anastāsija Grigorjeva, mēs nevaram trenēties, jo viņa ir Daugavpilī. Bet, ja tā nebūtu, tad mēs noteikti forši varētu gan no rīta, gan vakarā patrenēties kopā. Tā, diemžēl, nav. Tad ir manas meitenes. Jā, ar kurām es cenšos īstenāt savu laiku, tad, kad man nav īsti... Viņas trenēja. Es viņas trenēju, jā. Dažkārt arī ar viņām trenējos pati, ja pavisam nav. Bet tā mani sparing partneri ir Ivara Drupas audzēkņi, un Ivars arī mani trenē. Pat pēdējos divus gadus, kamēr es esmu Latvijā, kamēr es neesmu nometnēs, es laiku trenējos kopā ar viņiem. Ar Edgaru Spuriņu, ar Ervīnu Bokmanu, ar Andri Ruhli. Jā, tie ir mani sparing partneri, es dotu to brīdi. Ko, Laura, gaidīsim tavus tālākos blogus. Daudz viņus lasa, seko līdz, un lai tev veicās olimpiādē. Tā bija Laura Skuviņa.